To negribēju darīt, bet jūs pat šim te komentāram saspiedāt visus tos laikus, un man nekas cits neatlika atrast Audi 80. Un tiem, kas nezin, es meklēju šķiltas tačkas Latvijas sludinājumos, lai es iegrābtos, bet tev tā negadītos. Šis te Audi 80 tirdziņā bija pirms gada, un ievadot vienu numuru kā ar vertikālu, kur redzam, kas ar auto noticis iepriekš, mēs redzam, ka šī tačka ir bijusi gan taksis, gan griezts nobraukums, gan ir bijusi arī avārija. Gandrīz pilns džekpots. Jūs atvinējis 15 centīmus. Un par cik jums bija jāgaida, es atradu vēl vienu Audi 80, kas šobrīd tirgojās pa 3 štukām. Nu, kāpēc tik dārgi? Tas ir kvatro, dāmas un kungi. Un ievadot vienu numuru kā ar vertikālu, kur starp citu arī joprojām, ja tu meklē kā šķilta automašīna vai vismaz grib saprast, vai viņi nav bijuši šķilti, manā TikTok profilā varēs atrast kodiņu, kur ievadot kā ar vertikālu, visu to varēs izdarīt stipri lētāk. Mēs redzam, ka šis Audi paliks stipri jaunāks 2013. Gadā, jo nobraukums nogāja uz leju. Kaut kas tur nav bijis īsti labi. Un 2009. Gadā šī kvatra ir nošķīlusies līdz 3 štukām remontā. Jūs varat man izaicināt un rakstīt, kādas īsta auto man atrast nākamo. Šīs uzdevums nebija viegls, bet man prieks, ka esat aktīvi komentāros. Paldies jums, ka skatāties šos video un izaicinat mani atrast kādu.